Nu, ko ar jums kopā bugāts? Latvija pret Tampa Bay Lightning. Jā, sen nebija ierakstījis neko. Nu, beidzot ierakstīju. Sākam, Andrejs Vasiļevskis Tampa Bay. Nu, ko? Krievs, jā. Varam sākt. Sprūkts kā parasti pret Stamkos un Nuku. Aiziet. What the fuck? Un aiziet, spēlētājs pieslēdzās, varam sākt. Un nu jau drīz, kā visi zinām, nāks NHL 18 minūtā beidzot. Traileri ir sagaidīti. What the fuck, atdev ripu. Diezgan labi, diezgan labi atdev ripu. Jepaulos. Heidmans. Ova. Rozītis. Opa! Karsums. Aiziet Karsums. Nu ko, varbūt šoreiz. Wow, wow, tāda piespēlē. Nu ko, lūk rezultāts, kas sen nav spēlēts. Nevar iedot pat elementāru piespēli. Nu ko, izskatāt. Nā, labi, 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 dodamies uz priekšu. Nu ne jau ripa tik ārā. Sasodīs Daugaviņš. Nu ko, labi, labi, labi spēlēm. 12 minūtes atlikušas pirmajā periodā, nu ko? Tampa Bay Lightning pret Latviju ar jums kopā, Bugats turpināt skatīties, abonējot šo kanālu un šērojot. Un liels paldies, ka jūs to darāt un to esat izdarījuši. Atceramies 500 subscriberi, izspēlēsim Xbox 1, bet nu turpinām. Aizie, cirkals. Oi, šis bija tuvu, šis bija tuvu. Labi, dā, viens garsēmi, what the fuck, Bartulis, no, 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 cirkals. Kuldā. Bukards. Ripa. Ai, un ne, neustur spēlētājs ripu. Nesnāc pa metienam. Vakal labi spēlē. Vasiļevskis vārtos Tampa Bay. No, no, no. Ķēniņš. Neizdodas tik pie ripas. Aiziet Bartuls. Lisbergs. Ķēniņš. Un reķis 2 minūtes. Sasodīts reķis. Lisbergs. Tā, 2 minūtes tādā Tampa Bayas spēlētājs iet kastē par šo. Un par šo. Kreks Magegs. Aiziet. Girgensons. Rozīts. Nu ko? Redlīgs. Vasiļevskis. Nav spēlē nevainojami. Tam bejas vārds uz sargs. Bā, nu neivar, nevar pārspēt. What the fuck? Nē, tik labi sanāca, bet... Ja Paulos, nu ko jātie? P-
Jābūt ir 1-0. Ļoti skaisti. Vai jebpaulos. Skatāmies atkārtojumu. Nikita jebpaulos. Jāpā. Un viens nāk ārā no kastas. Ļoti labi piespēlē. Un labi piespēlē apakaļ. Un šķēlens. Ideāli. Ova. Nu ko? Karsums. What the fuck? Labi. Oj, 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 oj. Tu. Girgensons. Redlicks. Karsums. Nu ko? Nei. Nu. Nav neizdodas. Jepalos. Pēdējās sekundes iet pirmajā periodā. Nu viss. Periods ir beidzies. Labi nospēlēt šajā periodā. 1-0. Gudļevskis spēlē. Gudļevskis spēlē un komandāri spēlē. Aiziet. Bija visādas izdevības. Šī bija vislabākā. Iekšā. OK. Gaidam otro periodu. Ar jums kopā Bugats. Turpinam skatīties. Otrais periods var sākties. Kā parasti. Sprukts iemetienā. Pret Stamkos un Uko. Sākam. Uzdram iemetienu. Pretnieks stāv. Stāvam mēs arī. Baterējas varbūt. Un aiziet pretnieks. Pilnīgi aiziet netur, kur vajadzīgs. Aiziet ir sākas spēle. Pretnieks ir atpakaļ. Nu ko? The fuck, kāds aizsings? Es tiku pirmais. Pie rips nolādēts. Aiziet. Kas tā ir Dinamo Riga official? Dinamo TV. DJ, what the fuck? Kāds kira, what the fuck? Tā, kas te notiek? Aiziet! Nē, es skatos YouTube. Gilardi pievienojies. Kas notiek? Ko jūs sakat par Dinamo izlasi? Šo sezonu, kas notiek un kas būs, es pat īsti nezinu. Ova! Stamkos. Wow. Tā, ej, nos, bet offside, sasadīt. Oba, netikām līdz tripai. Siļaus, Bartulis, nu ko? Un, nu, fuck, tik labi būtu iegājis.
Neizdevās ieiet zonā, Vasiļovs iemetienā un aiziet. Aiziet, zaudējumu iemetienu. Ko darīt Vasiļovs kulda? Karsums, nu ko ejam cauri, tiekam cauri. Pirmie pie ripas. What the fuck? Un tam pabeja aizsargs. Nozog spēli pie vārtiem. Un labi spēlē Guļļevskis. Atvairam metienu, bet ripā. Izkritārā no spēles. Nu ko? Bums, labi Guļļevskim. Šodien spēlē aiziet Zirkals. Redlīgs. Bukarts. Kuldā. Cirkals. Ok, Redlīgs. Reikis, nu ko? Ejam uz priekšu kuldā. O, labais. Pašam garām. Redlīgs, Cirkals. Aizi. Nu, Ladēts, nē, pārāk brīvi spēlē spēlētājs. No tā pabeja pie vārtiem. Nu, ko, tas bija aizbeidz. Nu, tiekam uz priekšu. Nē. Magēks pie ripu. Tam pēja labi nobloķējumi. No, Ladēts, tomēr tā, nu, kur ir ripā? Nu, ņemam to. Kāds spēlētājs var būt visu laiku priekšā? Un akal. Nē, nu nav. Tik vienkārši, nu. Sasodīts abols. Lisbergs. Ļoti labi. Nu, ko abols gars semis. Sasodīts. Iespieduši zonā tam papai. Nu, ko? Ej, nost. Labi. Izlido ripa no zonas ārā. Bet tāpatās. Un! Gandrīz. Ķēniņš. Nu, varbūt šoreiz. Nav. Sasodīts. Bija tur divi aizsargi. Ķēniņam aizmuguras. Kas traucē? Saglavanti ripa. Wow, tas bija tuvu. Labi. Aizmugurē 38 sekundes atlikuši, ko spēlēt. Otrajā periodā Vasiļovs iemetienā jāuzvar tas. Tieši tā tas tika izarīts Daugaviņš. Gar zemi. Sasodīts. Un varbūt šoreiz 7 sekundes. Karsums Vasiļovs iemetienā atkal. Netika gūti vārti šajā periodā. 1-0. Latvijas labā, nu ko? Nā. Giliardi, TJ... What the fuck? Nu ko, periods ir beidzies. Gaidam. What the fuck, kas pa DJ Giliardī, cipa spēlēs Dinamo izlasēs, saprot, tā ir vai nav? Uzrakstīt kaut ko, oh, come on! Ripa pie Guļļevska. Kun Šarkos spēlēs Calgary Flames. Kanādiešu centra uzbrucējs. Nu, vai tā ir taisnība? Nu, davai.
Ja kāds kaut ko zina par to, par Kiliardi, raksta komentāros, je, Paulos, what the fuck, mēs gan arī siemetu golu. Galā saprast, Sankotsvēt Sharks. The fuck, fan klubi, ko vada. Lab, sajos, nu ko? Kirjensons. Sasodīts. Dinamo 10. Sezona, nu, jāspēlē mazākums, nu, uzrakstat kaut ko pa to TJ Giliardi. Liekas, ka viņš spēlēs Dinamo izlasē, tā ir vai nav, aiziet. Bet nu neko, ok, fokusējamies uz šo spēli, aiziet daugam viņš pārtver ripu. Nu, netiek garām, netiekam, ja. Bartulis. What the fuck? Labi. Daugaviņš. Bartulis. Ādo tripu. Spēlētāji, nu ko, Bartulis beidzot, nu ko, varbūt šoreiz tiekam iekšā zonā. Apstājamies, tiekam. Norojas metiens. Vai tiks apakaļ. Nu ko, jāsteidz aizsardzībā tagad. Bet, labi, ripa tiek pārķerta un aiziet. Dodamies iekšā. Kur irā? Kur pie vēlā irā? Tipa, ai, kur ir un? Aiziet Red Leagues, bum, sārā sitamārā, Girgensons un kuldā! Sasodīts. Nav. Wow, šis bija tuvu. Metiens tā kā paigā leņķa, bet tas bija tuvu. Un! Sprukts. Wow. Kuldā. Girgensons. Girgensons. Lab. Nu nevar tik vienkārši tomēr iemest. Tām pa bējai. Nemestovs kaut kāds bija vārtos. 6 minūtes atlikuši, ko spēlē. Nu, Kuļļovs, kas spēlē lieliski. Sausā pagaidām dzirkals. Nu ko? Bukards. Iet iekšā. Nu. Ir savu jau sanāk. Savu... Oh, fuck, sir. Ripa zaudēta. Aiziet uz priekšu. Uz augšu. What the fuck? 2 minūtes. Nu, ko spēlēsim vairākumā. Ok, laižam visu full attack, full forecheck. Oh, wow. Shooting, no shooting. Nu. Bartulis, Siļaus, Karmalu, Spruktam. Alba, Sprukts pie ripas tomēr.
Siļaus Daugaviņš. Tik sauri netiek. What the fuck? Uz ledus. Iet uz nomaiņu viens no Latvijas spēlētājiem lēnā. Sasodīs, nu ko? Sprukts. Nu ko, pēdējā minūtē? Martulis. Kas te notiek? Te liels haus. Tā arī nesapratu. Vartulis, jātiek pie ripas, jādod apakaļ, neizdodas, uz augšu neizdodas. Kudļauskas karsums, Vartulis, Vasiļaus, nu uz priekšu, neizdodas, Stamkos nav. Vartulis, pēdējā minūte. Vartulis, labi, spiežam, tiksim ārā no zonas, nu ko kuldā. Nu jau sāks teksties, opa. Nav. Nav, nu vod tā lūk spēlēts, Tampa Bay vārtu sargs grūti iemest. Nu, pēdējā. Nu, nedodam ripam, jādodam. Pēdējās minūtes, sekundes, 1-2, Kudļauskas 1-0, ar jums kopā bija Bugats. Liels paldies, skatījāties. 1-0, Latvijas labā pret Tampa Bay Lightning. Neko darīt. Spēle bija interesanta, 3-5 līmenis. Nu, tālāk. Cik metieni? Latvija 14, Tampa Bay 2-1, Kudļauskam reāli 2-1 atvērīts metiens, 3 zvaigznes, Kudļauskas, ja palaus un Tampa Bay Lightning vārdu sargs Vasiļevski. Viss, paldies, ka bijāt ar mani un skatījāties, tiksimies nākošais, liels paldies, ka jūs to darāt, atā. Bugats ar jums. Čau.